Dāmas un kungi, studijā aicinām Māri Verbakovski. Māris Verbakovski! Labvakar, Māris Verbakovski! Čau, Māri! Prieks tev redzēt un vēl jau lielāks prieks tāpēc, ka mēs varam tikties tiešām smaidīgi. Latvija ir iestu divus vārdus izbraukumā, parādījis veču cienīgu raksturu, atspēlējoties no 0-2. Visi ir tikpat smaidīgi arī izlases nometnē šovakar pirms spēles ar Kazahstānu. Nu jau smaids ir nogājis, varētu teikt, jo rīt ļoti svarīga spēle mums mājās ir pret Kazahstānu, kurā mēs gribam izcīnīt pirmo uzvaru. Tā kā 100% koncentrācija jau rītdienai. Teiksim tā, pozitīvais rezultāts ir palicis galvā, bet nu, viss domas jau tomēr ir vairāk pa Kazahstānu šobrīd. Māris ir atnācis šovakar ar aploksnīti un arī krāku paņēmis līdzi, tad skatītājiem būs divas iespējas tikt pie balviņām. Tad viena no mūsu raidījuma atbalstītāja ASX uzdodot Twitterī jautājumus lietojot hashtag sporta studiju. Un šeit aploksnītē ir divas biļetes, divi ielūgumi uz Latvijas Kazahstānas spēli rītdien. Un, protams, arī Aleksandrs Cauņas krēkls ar visiem Latvijas futbola izlases dalībniekiem. Ļoti īpašs krēkls, bet kamēr futbolists gādāja mums dāvanas, tikmēr dažlaps mūsu aģents ir strādājis, nedaudz spiegojis un pieķēris. Māri pieķēris Latvijas futbola izlases treniņā. Māri, kas ir rīt gaidāms? Nu, jūs atklājat lielu noslēpumu. Bija rīt pārsteigums Kazahstānā. Jūs tagad visu izstāstījāt, diemžēl nesanāc. Paldies par komplimentu. Tātad viss Kazahstānas izlases rūpīgi skatās sporta studiju. Par to mēs varam būt pilnīgi droši. Bet, Māri, kas ir šīs bildes un tavs treniņš Latvijas izlases sastāvā? Ko tas nozīmē? Nu, vakar, jā, pamats sastāvs vakar atpūtās. Trenējās tie puiši, kas neizgāja vai izgāja uz maiņu Islandē. Un pietrūk tieši viens spēlētājs. Un tāpēc es nolēmu patrenēties ar komandu. Un kā tu jūties? Lieliski. Vēl joprojām sportā un jūties tikpat labi, kā kad skrēji? Viss ir divas gols, tā ka viss normāli. Man komanda nospēlēja 2-2. Klau, Māri, pirms gada tu biji mums futbola eksperts šeit studijā, kad tu pačukstēji, ka būs jābrauc uz Nīderlandi, bija savas lietas jādara. Jānis Ikaunieks bija pārdošanas listē ļoti tuvu pārējais uz Franciju. Tu biji ļoti tuvu, lai nonāktu Latvijas futbola izlases korpusā 0-6 Nīderlandē. Tas bija tavs darba sākums tāds? Nē, es vēl nebiju tad. Tu vēl nebiji? Es vēl nebiju. Tāpēc bija strauji pievienojos pēc tam. Tā bija laikam 1. Martā, tas bija Čehija, pirmā spēle bija. Tur man tagad to es nezinu. Klau, Liepājas prezidents arī tagad uz savieno šīs vietas, vai tev ir atvaļinājums bez algas uz šo izlases posmu? Nē, es savienoju, bet, nu, kā zināt, kad ir izlases spēles, tad ir pārtraukums Latvijas čempionātā un vispār visos Eiropas čempionātos, tā kā es mierīgi varu savienot šos darbus un nekādīgi tas netraucē viens otram. Labi, galvenais jautājums, ko dara Latvijas futbola izlases sporta menedžers? Kādi ir tev pienākumi izlasē? Principā man ir trīs galvenās funkcijas. Viena ir skautings. Tas ir skautings nozīmē sekot izlases spēlētājiem līdz, kad viņi nav izlasē, nu, savos čempionātos, savos klubos. Otrais ir konsultācija, treneru konsultācija un varbūt pa kādiem spēlētājiem, ja viņiem ir jautājumi vai vēl kaut kas bieži uzprast manas domas. Nezinu, viņus vienmēr uzklaus, bet nu, uzpras. Un trešais ir reprezentatīvā, kas ir, ko es vienmēr nevaru izrunāt. Nu, ne, tas ir, jā, ir jau progress. Pagājušais bija daudz sliktāk, kas ir dažādi oficiāli pasākumi, pusdienas komandas delegācijas sastāvā, un kur man vienmēr jāpiedalās. Skautings, tas nozīmē, ka tu vari braukt tā čempionlīgā spēli, tur Dubra spēlē vai? Protams. Jā, tu saki, man vajag tagad noskautot, man jābrauc paskatīties. Dubra pastīties ar Barcelonu, jā, tad brauc un skatot. Labi, bet nopietni runāju, cik izlases spēlētāju darbību klātienē klubos tu esi redzējis šosezonu? Šosezonu nevienu. Marians bija braucis ar Robertu Mežecku un man nesanāca pievienoties, bet ir plānā mums Jagadīns aizbraukt prom, uz Ukrainu aizbraukt paskatīties un redzēs, vai šogad vēl kaut kas sanāk. Bet, nu, ir arī, protams, vietējais Latvijas čempionāts, kur tiek sekots arī līdz tiem spēlētājiem. Mums tā diezgan daudz arī, kas ir izlasē, kas vietējā čempionātā spēlē, kā tu zini, un pagaidām sekot tiem līdz. Bet, nu, noteikti plānojas arī kādu braucienu, ka mēs brauksim skatīties spēlētāju. Parasti tas ir tāda, kuri uz jautājumu zīmu spēlēt vai izsaukt viņu vai neizsaukt, un tad tiek aizbraukts un pieņemts lēmums, ņemt viņu uz izlases vai nē. Labi, konsultatīvā funkcija jums ar Paharu. Saskan tā futbola filozofija jums ir? Jā, pa lielam saskan, protams, ka ir kaut kādi jautājumi, kuri varbūt atšķirās, un tas ir tikai normāli, un tāpēc notiek diskusija un tiek varbūt atrast tas pareizais variants. Bet cik bieži tev prasa kaut ko? Kas ir tas, ko tev mēdz pajautāt?
Ko nu, tu domā, par kā viņš jūtās vai kā viņš spēlēs tajā zīmējumā? Nu, pirmkārt, man jau palicis labs konteksts gan arī ar visiem spēlētājiem, jo pats vēl nesen spēlēja izlasē. Un, teiksim tā, es esmu varbūt tā, tāds vidusposms starp treneru sastāvu un spēlētājiem, jo nu, es bieži varu uzzināt kaut ko to no spēlētājiem, ko varbūt viņi patiešo trenerim nevar pateikt. Tā kā bieži es pildu arī tādas funkcijas, nodod informāciju varbūt tādu no iekšienes, ko Džeki paši nevar pateikt trenerim, un tad es to varu nodot. Nu, tāds slidenis taks, ļoti svarīgs ambats, tas ir nepārvērtējami, bet arī tāds jā, ļoti diplomātisks. Okay. Kā tu vērtēji šobrīd situāciju? Cikla beigās jau turnīra tabulā. Kas ir izdevies, kas nav? Nu labi, Dāvs jau pieminēja šo 0-6 zaudējumu, tas bija tāds viens, bet vairāk ļoti skaisti neizšķirti, kas varbūt nemaz negaidīgi no Latvijas. Varam būt priecīgi? Es domāju, ka jā, ka kopumā noteikti ka varam būt priecīgi. Es domāju, ka tiešām ir izdarīts ļoti liels darbs pa šiem diviem gadiem. Ļoti daudz spēlētāju pārbaudīt, un es domāju, ka ir tagad šobrīd vismaz liekas, ka ir atrastie pareizie spēlētāji, no kuriem veido to izlases kodolu, un tie pēdējie rezultāti arī ir diezgan pozitīvi mums. Un principā, jā, ja neskaita varbūt to vienu Nīderlandes lielo zaudējumu, tad principā pārējie rezultāti ir diezgan labi. Diemžēl nav tās uzvaras tik daudz, un nedaudz vispār viņas nav neviens. Es ļoti ceru, ka viņi rīt būs. Bet nu, tomēr jāņem vērā, ka tā stipra mums bija tiešām ļoti spēcīga grupa. Mums bija četras top izlases, un kā redzat, pat Nīderlande ja, netiek pat trešajā vietā. Visdrīzāk, es domāju, ka viņi netiks, lai iekļūtu pārspēlēs. Tā ka tas tikai pierāda, cik mums spēcīga grupa bijusi. Es tiešām ļoti pozitīvi un ar lielām cerībās raugos uz pasaules kausa atlas, kur mums ir diezgan labvēlīga grupa, un es domāju, ka šis sastāvs, viņam ir pa spēkām pacīnīties pa pirmām divām vietām. Par to rotāciju un spēlētāju daudzumu, kas ir izgājuši cauri Marijana Pahara rokām šajos pāris gados un šajā pirmajā ciklā spēlējuši, mēs esam daudz runājuši un par to varbūt nē. Bet kas ir tagad, paskatīsimies arī pāris video no tā, kā viņš dirģē spēli, bet kas ir viņa futbols? Ar nu, ko tas atšķiras no Starkovu futbolu vai Dobricovu futbolu? Vai? Nu, protams, ka ir katram savs stils un katram savu, teiksim, tā rokraks grūti, katram ir savu plus un katram ir savu mīnus. Es domāju, ka Pahara futbolu un Pahara redzējums uz futbolu, kā viņš gribētu, lai izlases spēlē, tas varētu būt otrais puslaiks ar Islandu, ko noteikti mēs visi būtu priecīgi redzēt, lai tā izlase spēlētu abas puslaiks. Es domāju, ka mēs vismaz ejam uz to, lai izlase sāktu spēlēt jau pirmo puslaiku. Tādiem žēl ar Čehiem mums arī neizdevās pirmās 30 minūtes. Mēs arī, diemžēl, ielaidām divas gols, tad sākām spēlēt. Islandē, diemžēl, atkārtojās tas pats. Nu, es ceru, ka būs kaut kāda mācība mums, un mēs sāksim tā spēlēt. Ar pirmām minūtēm, un es pārliecināts, ka tā arī būs rezultāts. Nu, skeptiķis teiks, pie 0-2 pat lielākā komanda var apstāties. Un tad Latvijas izlase var izģāt baltā zirgā un sākt spēlēt. Tā bija vai nē? Vai tas bija mūsu spēks tomēr vairāk? Nu, varbūt kaut kur jā, es piekritīšu, ka tā varētu teikt, bet no otras puses Islanda spēlē mājās, un rezultāts bija 2-2, un diezgan ilgi jau bija rezultāts 2-2. Jā, Čehiem varbūt šitas viedoklis noteikti, ka viņam būtu tiesības dzīvot, un tā varētu teikt, bet tomēr Islande bija... Gribēja atvadīties kā uzvarētāja. Jā, noteikti, viņi gribēja atvadīties kā uzvarētāja. Otrkārt, viņi ir pirms spēles teica, ka viņi noteikti grib uzvarēt abas spēles, jo viņiem ir maz cerības iekļūt trešajā grozā uz Eiropas čempionāta fināla turnīrā pie izlozes, kas ļoti dod priekšrocības pretinieku izvēlē. Tā kā viņi noteikti gribēja abas spēles uzvarēt, un viņi tiešām bija sarūtnieki pēc spēles, ka viņiem neizdevās. Bet nu, tu pats redzēji, pie 2-2 viņiem principā mums bija lielāks iespējas uzvarēt nekā viņiem. Ar ko tu dzīvoji izbraukumos numuriņā? Viens. No, viens pats. Skaidrs. Es domāju, varbūt zini, kā ar Pahara var tikt kopā, un tad tu varētu dot viņam padomus. Un jautājums, vai viņš arī tev mierīgi var spēles laikā pieņemt kaut kādas padomas no tevis. Kaut spēles laikā jāmai? Nē, mums ir norma, ka spēles laikā es sēžu tomēr augšā, skatos no augšu, un ja ir tiešām kaut kas tāds, ko no augšas labāk var redzēt nekā no soliņa, tad puslaikā gan es noeju lejā, un tad es varu pateikt savas domas. Lēmumu pieņemšanas process izlasē ir tāds demokrātisks, varbūt tu var mums, nezinu, dot, labi, tu nestāstīs noslēpumus, bet zīmes, nu kā tas notiek? Nu? Es varu pateikt, ka es biju spēlētājs, tiešām domāju, ka Marijans diezgan lēmums pieņem patstāvīgi un īpaši neklausās, teiksim tā, treneri palīgos un vispār, kas ir apkārt, bet tagad no iekšienes redzots var pateikt, ka viņš tiešām uzklaus visu viedokļus un viņš jau visiem pakonsultējas, bet, protams, kā galvenais treneris, pēdējo lēmumu pieņem viņš, jo tomēr viņš ir atbildīgs par rezultātu un viņš ir tiesīgs to izdarīt un tā tam arī jābūt. Bet
viņš tiešām pirms pieņemt kaut kādu svarīgu lēmumu, pat nesvarīgi, viņš tiešām pakonsultējās ar visiem palīgiem un principā ar visu izlases vadību. Spēlētāji saprot, uz ko grib panākt Pahars to? Es domāju, ka tagad saprot jau, jā, no sākuma varbūt bija grūti kaut kā, tāpēc arī bija zaudējumi, tam principā vajadzēja iziet cauri un es domāju, ka LFF vadība uz to reitinājas un tas ir normāli, ka tā tam jābūt, viņš principā sāk būvēt jaunu izlases, diezgan liela kadra maiņa notika un varētu teikt, tad šoreiz tā riktīga pauža nomaiņa notikus. Un es domāju, ka tagad tiešām ir īpaši pēdējā spēles, domāju, to arī pierāda, ka spēlētāji saprot, ko Marians grib no viņiem. Cik Latvijā ir līdzvērtīgi futbolisti, kas var iziet laukumā un veidot šo laukumu spēlētāju desmitnieku? Ja tev, nu tā, varbūt dilektantisks jautājums, bet cik ir tāda spēlētāja, kas spēja aizvietot līdzvērtīgi? 12, 16, 22, 40? Nu, 15, 16, es teiktu, tie ir tādi, kuri tiešām jebkurā momentā var aizvietot jebkuru laukumā, tā nesāpīgi, un tu pat nepateiksi, vai tas pamats sastāv spēlētājs ir izkrits vai nav. Protams, ka ideālā gribētos 20, 22, un mēs viņus meklējam, un es ceru, ka ar laiku viņi arī būs. Mums ir, teiksim tā, mums ir gads gandrīz līdz pasaules kausa atlasēji, septembrī ir pirmās spēles, tā ka, nu, ļoti ceram, ka varbūt kāds vēl no jauniem nobriedīs un kļūs par palīgu lielajai izlasēji. Būsim realisti, skatīsimies. Lēnām. Latvija ir tik liela, cik ir, un mūsu futbola saimniecība. Bet šobrīd tiešām tas sastāvs ir nolasījies tāds, ka tie 15-16, principā, tas jau ir priekš Latvijas. Tas nav mazs, jā, salīdzinoši, kā bija pirms tam, jo bija grūti, tiešām bija 11. Grūti dabūt. Tagad ir tiešām pirms spēles jāpalauž galvu, ko likt sastāvā, jo tiešām tā konkurence ir diezgan liela. Cauņi ir atgriezies, kurš ir vesels tagad, kas ir, protams, kas ir liels plus izlasē, un viņš ir, protams, izlases līderis, un jūtam, ka mēs kļūstam daudz stiprāk, ka viņš ir ar mums. Es ļoti ceru, ka viņam veselība viss būs kārtībā, un viņš arī tagad turpmāk visu laiku būs ar mums un varēs palīdzēt. Turam īkšķis par mūsiem galvenais tiešām, lai veselība ir, jo atsevišķi spēlētāji pietiekam augstas klases, lai varētu veidot labu rezultātu. Dodamies vēstures kadros, un es domāju, Mārim būs ļoti interesanti atgriezties, nē, bet ielūkoties 1950. Gada PSRS kausa izciņas spēlēs starp Liepājas Sarkano Metalurgu un Maskavas Torpedo, komanda, kas iepriekšējā gadā bija uzvarējusi PSRS čempionātā. Māri, kas tā par rūpnīcu? Tādas, laikam, tāda darba duna vairs Liepājā nav, bet Metalurgs jau kaut kā griežas. Metalurgs vēl griežas, jā. Bet bez futbola, diemžēl pagaidām. Diemžēl pagaidām bez futbola. Kāds ir tavs pirmās asociācijas, ko tu atceries par no savas bērnības par futbolu? Arī bija pa peļķēm jāskrēdz, kaut kur jāsit pagalmā? Pa peļķēm, pa asfaltu, par Mums bija tāds laukums, mums tur, kur sintētiskais laukums, tur bija asfalta laukums pirmkārt, un aiz viņiem bija, aizmirs vārdu, kā sauc. Gumija kaut kāda, nē? Gumija, nē, bet piķi. aizmirs vārdu latviskas. Nu, mēs iztulkosim. no koks, no skaidām. Jā. Skaidrs bija sabērts, un lai viņas pa ziemu nesasaut, tur varētu spēlēt, jo viņš bija mīksta palik, un tad mēs pa viņu trenējāmies pa skaidām spēlēm. Vēl, protams, mums bija pludmala, kas mums bija liela ekstra, bija labs laiks, mēs vienmēr varējām iet uz jūru, nolikām vārts un spēlējām tur pa smiltīm. Es saprotu, ka joprojām treniņu procesā tās kāpes ir iecienītas, tiek dzenāts futbolists. Labi, tie es nezinu, 10 000 vai cik bija 50. Gados, cik tūkstoši tagad nāk Liepājā Un varbūt tu atceries, kā tu pirmo spēli skaties par žogu vai caur vārtu restēm? Vai? Nu, es atceros, es jau principā no mazumdienām gāju uz stadionu, jā, sekoju tēvam līdz un gāju uz visām viņa spēlēm. Protams, ka bija liels notikums un principā centos nevienu neizlaist spēli. Atceros, ka diezgan daudz cilvēku nāca, tas stadions bija pilns tajos laikos. Un kā ir tagad tiem bērniem? Tu redzi tāpat kā tev bija, ka tas ir liels notikums atnākt uz futbolu? Jā, es varu pateikt, ka jā, ir liels prieks redzēt mazos akal stadionā. Liels prieks, es redzu, ka viņiem ir prieks sagaidīt tos lielos futbolistus pēc spēles. Vienalga, vai viņi uzvarējuši vai zaudējuši, iedot viņiem 5, un es redzu to viņa reakciju, ka tas priekš viņiem kaut kas tāds liels notikums, un ka viņi skaiskrien laimīgi prom. Tā kā ļoti ceru, ka tā ir mūsu nākamā paudze, un prieks, ka viņi sako līdzi un nāk arī just lielai komandai līdzi. Šī pusotra gada laikā, divu gandrīz sezonu laikā, ir kaut kas mainījies? Tu jūti, ka cilvēki kļūst vairāk tribīnēs?
lojalitāte pieauga, patriotismus, tas, kas varbūt sākumā, man liekas, ka tu biji pat bišķiņ sašauts par to, ka viss tā uz urrā forši emocionāli sākam, bet tā ziņa nesasniedza tos tūkstošus. Tagad sāk sasniegt? Nu, jā, man ir prieks, ka ir numur viens. Jā, man prieks redzēt, ka mēs šogad esam pārliecinājuši līderi arī skatītāju ziņā un skatītāji nāk un Liepājnieki atbalsta mūs un var redzēt, kā vien vairāk cilvēku nāk šallītais jau un tas sarkanā krāsa vairāk tribīnē ir redzam, pērk mūsu atribūtiku un cilvēki tiešām jūt līdzi un dažas spēles tiešām jāpasakās viņiem, viņi tiešām mūs izvilk un palīdzēja atspēlēties pēdējās minūtēs, jo komanda apstājās, bet tribīnes neapstājās un viņi tiešām dzina mūsu spēlētājs uz priekšu un palīdzēja izcīnīt ļoti svarīgus punktus. Kā domā, kas ir tas iemesls, kādēļ tā notiek? Kaut kur nospēlēt tavs vārds, kaut kur nospēlēt tas, kad redzējām no 50. Gadiem, tomēr futbols ir Liepājniekiem, kaut kur vajadzēja to visu atsvaidzināt vienkārši? Es domāju, ka jā, ka vajadzēja to atsvaidzināt. Protams, vajadzēja kaut kā viņus ieinteresēt, dabūt atkal stadionā iekšā. Tā jāsaka, tur liels paldies mūsu marketinga čeļiem, kuri visu to nostrādāja un izdarīja. Viņi tiešām ļoti cenšas un katra spēle viņi cenšas kaut ko īpaši izdomāt, lai to skatītāji ievilinātu. Un tas grūtākais, ja viņi dabūtu tajā stadionā un ja viņš atnāk un viņam tur patīk, viņam ir interesanti, jo pēc tam nākamreiz viņš pats atnāks. Klau, ir pārliecība. Esat ļoti tuvu savam pirmajam čempionu titulam un Eurokausi kvalifikāciju čempionu līgi ja uzvarat. Pagājušajā gadā jau tā kā Cik es saprotu, jūs esat saņēmuši tā kā solījums, ka būs Eurokausa iespēja spēlēt kvalifikācijā, bet tomēr nebija. Jo klubs nebija pastāvējis 3 gadus pēc burta, jūs nedrīkstējāt spēlēt, līdz ar to jūs nepielēģi. Šogad arī nav 3 gadi, bet jūs varat kļūt par čempioniem vai ir pārliecība, ka tas jums atmaksāsies arī finansiāli, ko nozīmē spēlēšana čempionu līgā? Nu, protams, ka finansiāli tas nozīmē ļoti daudz klubam un tas ir, principā, tas ir, tā ir diezgan liela atšķirība, tā ir otrā vieta vai trešā vieta. Un, Es ceru, ka nekāda brīnuma atkal nenotiks un mēs būsim nākamajā gadā Eirokausos, principā uz rokas mums ir kā papīrs, kurš saka, ka no nākamā gada mums ir tiesības no UEFA, mums ir tiesības piedalīties Eirokausos un ceru, ka nekas jauns neuzpeldēs un mēs nākamajā gadā spēlēsim, bet nu, mums jebkurā gadījumā spēlēsim Eiropas līgā vai Čempionu līgā. To mēs redzēsim, mums vēl palic pēdējais solis, kas mums ir jāizdara. Punktiņš jānopelna. Punktiņš, divi punktiņi. Divi punktiņi trijās spēlēs mums ir jānopelna. Klau, futbols Liepājā. To var nosaukt par biznesu? Biznes tas noteikti nebūs. Mēs cenšamies vismaz panākt to, lai viņš sev atpelnītu. Tas ir mūsu mērķis, lai teiksim tā, arī pašvaldības teiksim, atbalstu mazliet mazināt un viņiem nebūtu tik grūti un mūs jāfinansē. Es noteikti gribam nākotnē iziet uz tādu līmeni, nu, lai mēs vismaz būtu uz nulu. Cik tā tas varētu būt? Aizstrēķinājuši jau? Nu, tas, protams, ir atkarīgs no tā, kā mēs, kad mēs tiksim Eirokausies, kā mēs nospēlēsim, cik tālu mēs spēsim tikt un kā mums izveidot tādu konkurēt spējīgu komandu, kas katru gadu būs gatava cīnīties par iekļūšanu Eiropas līgā. Tas ir, teiksim tā, tāds lielākais plāns, kas mums ir, tas ir uz 5 gadiem, ka mēs gribam izveidot to komandu, kur reāli cīnīsies par iekļūšanu Eiropas līgā. Bet, lai spēlētu, pieņemsim, Eiropas līgas grupu turnīrā, Tas ir reāls sasniedzams vai kas pietrūk tavuprāt? Tur lieli investori vai sponsori, kas dod naudu? Tad... Nu, vai tas ir sasniedzams vai nav, es domāju, to parādīja FK Ventspils 6 gadus atpakaļ, 7, ja nemaldos, kuri, nu, viņiem budžets noteikti bija lielāks nekā mums tagad. Viņiem bija labs treneris un viņi to komandu veidoja ilgas gadus, bet viņi izveidoja un Latvijas apstākļos viņi tur iekļuva. Vienkārši Latvijas futbola federācijas prezidents ilgus gadus ir teicis, ka tas Latvijā vienkārši nav iespējams. Mēs varam izaudzināt 3-4 čaļus līdz kaut kādai tirgus vērtībai, viņus pārdot, tad audzināt nākamos. Vai Latvijā mēs varam orientēties uz komandas izveidi, kur tomēr nobrieduši spēlētāji spēlē, lai viņi varētu tādā grupu turnīrā spēlēt? Nu, te vienmēr jāatrod kaut kāds vidusceļš. Nu, noteikti, tiem... Protams, ar jaunu komandu būs ļoti grūti tikt un sasniegt rezultātu, jo, kā zinām, diemžēl jauniem mērķiem. Un mērķiem, jā, diemžēl viņiem nav stabilitātes tik liels, bet, nu, protams, ka tur starp tiem pieredzējušākiem spēlētājiem noteikti varbūt kāda jauna zvaigznīte, kura tieši arī spēlējot ar tiem pieredzējušiem un lieliem spēlētājiem, viņi paliks tikai labā. Vienā no virslīgas mačiem jūs mājas spēlē bija arī Raimonds Vējons. Tas arī bija viens no veidiem, kā cenšoties piesaistīt līdzekļus jaunu. Viņš pieteicās to. Nu, Te jāsaka liels paldies Ūdim, ka mēs uzņēmām, ka viņš būs Liepājā un mēs palūdzām, lai ir iespēja arī viņu pēc rallī uzaicināt uz futbolu. Saskungs viņu uzaicināja un viņš labprāt piekrita un atnāca. Tu anekdotu stāstīji, šis laiks mējās.
Varu pateikt tikai to labāko pa mūsu prezidentu. Ļoti viegli ar viņu ir, teiksim tā, runāt un atrast kopīgu valodu. Un nebija nevien brīdi jādomā, par ko man runāt ar prezidentu vai ko es tad tagad viņam teikšu. Tā kā nevien brīdi tā nebija un bija ļoti patīkama viņa paskatīties kopā futbolu. Viņš diezgan informēts bija, es nezinu, speciāli gatavojās vai ne, bet nu, bija lietas ziņā, bija lietas kursā par Latvijas futbolu un FK Liepāju. Par tevi pašu šobrīd tu esi nonācis tajā posmā un tev īstenībā ir salīdzinājumā ar citiem sportistiem varbūt paveicies, ka tu esi turpini būt futbolā un šoreiz kā prezidents. Tu arī esmu dzirdējis, ka tagad sāks kaut kādu jaunu posmu savā dzīvē un tas pateicoties Startautiskajai futbola federācijai, kas rīko dažādus kursus, varbūt pastāst vairāk, kas tev tur būs jādara un ko tur ievadīs? Jā, tā jāsaka liels paldies LFF, kas man izvirzīja man kandidatūru. Ir tāds UEFA rīko lielu semināru tagad augstu līmeņu spēlējušiem futbolistiem, kuri beiguši savu karjeru, tā kā tāda ievirz otrajā dzīvē pēc futbola. Un tur būs 7 nedēļu ilga semināra dažādās pasaules valstīs, kur vadīs tur visādi sporta institūti, profesori un gan pa marketingu, gan pa klubu organizāciju, gan pa spēļu organizāciju, pa transferiem un tā tālāk. Ļoti interesanti kursi, es tur jau biju vienu dienu aizlidojis UEFA tos Rīko un tur tādas slavenības pasaules kā Nuno Gomes, Eriks Abidals, Brazīlijas izlases kapteins Raī, Dortmunds Borussia kapteins Stefans Kehls, kas šovasar tikai beidz karjeru. Vēl vairāk kontaktu ir, protams, tie, nu, kontakti pats pa sevi, tas varbūt pat būs daudz lielāks iegums nekā pārējais, bet noteikti tās mācības arī būs ļoti interesants. Audzēs pārnus, izplētos, bet nelido nekur tālu. Liepāja Rīga, tas ir pagaidām tas tavs perimetrs ar domām, protams, un kontakts dibinot labi. Mārs Verpakovskis tiešraidē studijā arī pēc reklāmas pauzes. Jums vēl laiks uzdot savus jautājumus, lietojot hashtag sporta studiju Twitterī. Balvas tiešām vērtīgas gan no ASICS, gan no Latvijas futbola federācijas. Atgriežamies sporta studijas tiešraidē un laiks Twitter jautājumiem. Māri Jānis prastā, zied laikos cik sekundēs skrēja 100 metrus? Godīgi nezinu, 100 metri nekad neskrēja. Man daudz šito jautājumu ir uzdauži, bet nezinu. Mēs 3 metrus skrējām, tāpēc grūti pateikt. Bet nebija es arī tik ātrs, kā likās. Tas, ja es ar bumbāru izskrēju vienkārši, tāpēc tā likā. Labi, nu ierējies pa fiziko, tad arī Ričārda Bāliņa jautājums, cik reizes tu varētu tagad piepumpēties un cik presīts uztaisīt? Piepumpēties. 50, es domāju, ka varētu presīt, nezinu, varbūt arī to pašu 50. Un labi. Un prast, cik logus. Nē, es dažreiz pumpējos, nav tā, ka es neko nedaru, tāpēc es zinu. Un prast, cik logus es izsits ar bumbu. Nu, godīgi. Arī laikam nebūs nekāda interesanta atbilde, jo mums bija tāda sēta, kur bija žoks visur apkārt, un logi nekur nebija. Ā, nē, bija gan viens izsit, jā. Kāds ir bijis skarbākais vārds, ko jūs esat izteicis ģērbtuvēs, Matīs Indriksons jautā? Nu, to studijā gan es nevarēšu pateikt. Bet ir bijis, ja? Protams. Skarbāk tagad Liepājas ģērbtuvēs vai izlases ģērbtuvē? Laikam izlases, jo tomēr kad tu esi spēlē iekšā, tad zin kā adrenalīns vairāk asinīs un emocionālāk visu tu to uztver tagad no malas, tomēr cenšos turēt savu rokā. Okay. Lai paliek Viktoram. Tas jā, tur ir Viktors. Emils prasa, kurš teiciens ir atbilstošs tavai personībai? Pirmais, Māre, es varu, Māre, es daru, vai otrais, veči, mēs varam, veči, mēs daram? Laikam otrais. Komandas spēlētājs. Jā. Vai pašam nepietrūkst spēlēšana, Reinis, jau tā pavisam vienkārši? Ja godīgi, nē, man daudz arī to prasa. Nav tā, kad es skatos izlases spēles vai FK Liepājas spēles un nenormāli gribētos būt uz laukumu. Laikam būšu savu nospēlējis un esot malā, es tiešām baudu no tā, kad skatoties, kā man draugi vai man spēlēt FK Liepājas spēlē un gūst labu rezultātu. Ja es gribu uzspēlēt, tad es varu aiziet patrenēties un ar to man pilnībā pietiek. Mm-hmm. Antons prasa, vai FK Liepāja domā paplašināt savu marketingu, kā savulaik Rīgas Dinamo, piemēram, FK Liepājas pelmeņi, FK Liepājas baterijas, FK Liepājas saldējums? Kāpēc gan nē, labi ideja un noteikti kaut kā mēģināsim paplašināt un visu laiku kaut kas jauns būs jāizdomā, lai cilvēks vēl piesaistītu un ieinteresētu, tā kā domāsim. Zandra Riekstiņa jautā, kad vieglāk aizmigt pēc vinētas vai pēc zaudētas spēles vai kad grūtāk aizmigt?
Principā grūti ir aizmigt pēc jebkuras spēles, bet, nu, protams, ka patīkamākas emocijas un ir pēc uzvarētas spēles, tomēr pēc zaudējuma. Tu sevi visu laiku jautā ar 150 jautājumu, kāpēc mēs zaudējam vai kāpēc, ko mēs izdarījām ne tā. Un tad ir, principā, laikam pēc zaudētas. Grūtāk tomēr. Grūtāk, jā. Mārī, laiks ir nepielūdzams, arī arī spēle, tev jābrauc čučēt. Varbūt Paharam kādu konsultāciju vēl sniegt šovakar, bet tev ir jāizvēlās. Vispirms sāksim ar to, kas saņem šo, man liekas, superīgu apskalošu to, kas to dabūs, dzeršanas jostu no Asics un arī zeķis īpaši skriešanai. Man patika jautājums par to, kurš teiciens ir pa manīm. Mārīs var, Mārīs dar. Vai veči daram. Mēs varam. Tad tam pienākas Asics un kurš no jautājuma autoriem rīt vakar ies uz Latvijas-Kazahstānas spēli? Tādā kreklā. Šajā kreklā, jā. Nu, lai ir tas jautājums par spēlēšanu, vai man gribas vai negribas. Tātad īpašais Aleksandra Cauņas īsts spēles krekls ar Latvijas izlases autogrāfiem nonāks tā cilvēka rīcībā. Ar to vien rīt nepietiks. Rīt spēle sāksies 10. Domāju, būs mīnus grādi, kaut ko apakšā ar vajag pavilgt, bet tiešām arī Cauņam mazs izmērs uz silto jaku, viņš arī neuzvilks, bet nu zem jakas vismaz, lai viņš ir, tad to var uzvilkt. Paldies, Mārka, atnāc. Tiekamies rīt stadionā un tā pirmā uzvara, nu jānāk tai pirmajai uzvarai. Nu, mēs arī ļoti centīsimies uzvarēt, noteikti gribam pateikties mūsu līdzjutējiem par atbalstu, ko viņi visu ciklu laikā mums sniedz, neskatoties to, ka bija arī zaudējumi nepatīkami. Tik un tā viņi nāca mūsu atbalstī un noteikti rītā mēs gribēsim pateikt pateicību viņiem ar 3 punktiem, es ceru. Lai izdodās. Paldies, ka atnāci.